Esiet sveicināti, cienījamie hokeja līdzjūtēji, pieslēdzamies mēs šodien hokeja skolai Rīga, kur šodien tiks aizdīta spēle Optibet hokeja līgā starp klubiem hokeja skola Rīgu un hokeja klubu Prizma. Gan arī individuālo spēli, bet skatīsimies. Tātad hokeja skola Rīga, Rīga Prizma, Rīgas derbijas Optibet hokeja līgā no hokeja halles Rīgā. Skatīsimies, kurš būs izveicīgāk šajā spēlē. Nu jāsaka tā, augstākais, uz ko vēl varētu cerēt šajā sezonā Rīgas Prizma. Pastīsimies šo momentu, kad Prižavaits un vārti 1-0, kad nospēlētas ir 1-17 sekundes šajā spēlē. Hokeja skola Rīga izvirzās vadībā. Roberts Prižavaits gud tādējādi neseko viņa. Un jau Rīdznieki var steigt uz priekšu. Šeit Rihards Līģis. Līģis labi piespēl Līģis pilniem un vārti 2-0. Panāk jau šajā spēlē hokeja skola Rīga. Skaists Līģa piespēle un uzbrukumu noslēdž. Līdznieki var steigt uz priekšu un izdodās šeit tagad. Šeit sako piespēle un būs noteikti pārgums, bet izdodas gūt vārtus, bet izstās, ka jā, tiek ieskaidīt vārti un 3-0 panāk šajā spēlē jau hokeja skola Rīga un izstās, ka Rainers Rullers jā, ir guvis šos te vārtus. Tad tika pārkāpti noteikumi. Uzvartajā hokeja skola Rīga. Davis Straupe norēdīts uz divām minūtēm. Toms Broks apēr un vārti 4-0. Ripa ieldo vārtos un Rihardam Līģim tiks ieskaidīt šis te vārtu gums. No paša spēlētā ieldo Ripa vārtos. Un ātri izmantot skaitliskais vairākums. 13 sekundes vien vajadzēja hokeja skolai Rīga. Prizmas hokejisti. Un labi ejiet šeit metiens garām vārtiem. Spēcīgs metiens Armanda Bērziņa izpildījumā. Komandas kapteins tātad nodemonstrē labu sniegumu. Līģis un šeit labi piespēle un tagad Broks Kaspar iespēja panākt jau 5-0 šajā spēlē bija hokeja skolē Rīga. Tātad esmu pieminējis gan abu komandu rezultīvākos spēlētājs, bet visā Optibet hokeja līgā rezultīvākais vēl joprojām ir Mogo komandas. Spēlētājs Gatis Gricinskis, viņam 38 punkti. Un šeit vārti 1-4 atgūst vienus vārtus Prizmas komanda. Nu, nevisai veiksmīgi nospēlēja hokeja skolas Rīgas vārtsargs Rolovs. Atvairi viņš metien. Lipsbergs ļoti labi šobrīd kontrolē Ripa Spilvo. Spēcīgs metiens Rolovs skaisti atvairi to. Un mazākumā var doties uz priekšu Līģis. Līģis. Šeit labi piespēlē Vudkevičam Līģis. Mazākumā Ripa nav vārtos. Kaspar iespēja vēl viens metiens. Var mazliet nomierināt šo spēli hokeja skola Rīga, bet redzam ļoti aktīvi par dodas uz priekšu Valters Afelbaums. Un šeit kļūdās un metiens un vārti 2-4. Panāk Prizmas komandas šajā spēlē. Un Riekstiņš ir vārtu autors. Kristupam Riekstiņam tas ir sestais vārtu gums šajā sezonā. 13. Rezultatīvs punkts. Kļūdījās hokeja skola Rīga par savu aizsardzības zonā. Fritzbergs. Šeit labi piespēle, sako komandas biedram. Fritzbergs, labi Fritzbergs iet zonā. Fritzbergs, labi piespēle šeit Vudkevičam un vārti! Rināls Vudkevičs panāk 5-2 šajā spēlē. Skaists uzbrukums, skaists noslēgums hokeja skolai Rīga. Rināls Vudkevičs gūst savus trešos vārtus šajā sezonā. Marks Andrijus saglabās to Prizma Rīdznieka aizsardzības zonā. Un kļūdās šeit un iespēja tagad aizskriet. Prižavaits. Prižavaits piespēle un atvair Toms Broks. Kas par spēli no Toma Broka vārtos tātad hokeja skola. Tātad, zinām, Toms Broks un Rikards Norvēžs. Bet šeit labi iespēja un būs norēdījums. Un šeit vārti. Kas par izspēli. 6-2. Roberts Prižavaits gūst savus otros vārtus šajā spēlē. Nu kāpēc grāmatas jāsaka izspēlēja hokeja skola Rīga? Un panāk jau 6-2. Jā, ja noteikti fiksētu Prizmas komanda Ripu šajā situācijā, būtu piešķirts vēl viens vairākums. Ozols. Ozols. Ozols pats laužas priekšu un neizdodas, bet šeit Ripa nav vārtos. Atvēr to Rolovs. Labi iespēja šeit vēl viens metiens, vēlreiz Rolovs. Dārs Straupe. Pats laužās iekšā. Saglabās Ripu savā rīcībā. Un uzreiz tur dod piespēles un komandas biedram Valērijam Vorožostovam. Bet jau Rihards Līģis tagad ar Ripu Līģis. Pats viens vārtiem un vārti! Rihards Līģis Kaspar vārtu gūmu.
7-2 hokeja skola Rīga panāk, un pirmo reizi šajā sezonā hokeja skola Rīga iemet 7 vārtus vienā spēlē. Labi nospēlē Werners Fridsbergs, bet jau Prizma ļoti labi nospēlē. 2-1 var sanākt šeit moments, un neizdodās piespēle. Labi, Daniels Bunkus nolasa šo piespēli. Iegūst ripu savā rīcībā un pēdējās 2 minūtes, bet šeit no vārta priekš un vārti! 3-7 panāk Rīgas Prizma no vārta priekšas. Kad vēl jāspēlē 2 minūtes, kļūdījās šeit rīdzinieks savā aizsardzībā. Un 3-7 panāk un noslēdz spēle ar hokeja skolas Rīgas pārliecinošu uzvaru rezultātu 7-3.